Aicinām būt uzmanīgiem ne tikai uz ceļiem, bet arī uz ūdens, jo katru gadu brīdinam un vēlreiz brīdinam, ka alkohols un ūdens nav savienojams lietas. Tātad priecājieties, atpūšaties, bet krastā. Ja jūs rūpēsieties par sevi, ja jūs domāsiet par sevi, ja jūs audzēsiet sevi, sargāsiet sevi, ne tikai sevi, bet arī savus draugus, vienaudžus, un kādā muļķīgā brīdī jūs būsiet tie, kas pateiks šim cilvēkam stop, apstājies, nedari tā. Tas būs viens ļoti liels labs darbs, ko jūs būsiet izdarījuši šajā vasarā. Noteikti pabrīdināt, kad iesiet peldēt, pabrīdināt, ņemat līdzi vecākos brāļus, māsas, tēvu vai mammu. Tas ir atgādinājums bērniem. Pieaugušiem sekojiet saviem bērniem, jauniešiem neizrādat liela drosmi, nelecat no tiltiem, neparādat visiem, ka mēs varam pārpeldēt, mēs varam vis tālāk aiznirt, vis tālāk aizpeldēt. Glābšanas vēstes bērniem mugurā kārtīgi sasprādzētas, aiztaisītas, lai apgāžoties peldlīdzeklim nenotikt nelaimes gadījums. Vecākiem pieaugušiem es gribētu teikt, atcerieties vienu citu svētu patiesību. Bērni mācās no mūsu darbiem. Bērni nemācās no mūsu vārdiem. Bērni dara to, ko mēs daram. Un ja mēs pieaugušie būsim tie cilvēki, kas viņiem mācīs, kā ir forši, labi, interesanti, jauki, priecīgi atpūsties, tad viņi to arī iemācīsies. Lai jums ir forša, jauka, laba, superīga, interesanta, aizrautīga un, protams, droša vasara.